Gadskārtējās lauku dienās piedalās nevien ar lauksaimniecību saistīti uzņēmumi, bet arī citas iestādes. Viļānos jau vairākus gadus sevi prezentē Rēzeknes augstskola, kas šobrīd īsteno 15 studiju virzienus. Šeit zemniekiem un citiem apmeklētājiem bija iespēja uzzināt par studiju programmām un citu nepieciešamo informāciju. Tā doma bija vienkārši šī informācijas sniegšana un gala rezultātā pēc jau pirmajām lauku dienām sapratām, ka cilvēkus interesē ne tikai tas, ko mēs publicējam un iznesam kā informāciju publiskajā telpā, bet viņi grib uz vietas nākt, izrunāt, apspriest, kādas specialitātes, uz ko mēs savu akcentu izglītībā liekam un tā tālāk. Un šīs lauku dienas parādīja to, ka tiešām šis dialogs ar potenciālo studentu sāk uzreiz veidoties daudz nopietnāk ar viņu vecākiem, vecvecākiem. Rēzeknes augstskolē sadarbība ar Latgales lauksaimniecības zinātnes centru izveidojusies pirms aptuveni 10 gadiem un turpinās vēl šobrīd. Mūsu students ir tas, kurš pie Venerandas Tramkeles kundzes iziet praksi, iegūst tiešām šīs te praktiskās iemaņas, kas vairāk uz lauku, teiksim, apsaimniekošanu, uz augkopību vērstas, bet jebkurā gadījumā pamatā tās ir vides inženierzinātnes studiju programmas ietvaros vērstās aktivitātes, bet tas, es domāju, ir ļoti liels pozitīvs pienesums. Gan vienai institūcijai, gan arī otrai, kad mēs kopā tepatās blakām esot, varam šos te jauniešus izglītot un parādīt to, ka, lai arī mēs neesam lauksaimniecības tipa iestāde, bet tāpatās mēs esam tuvu cieši saistīti. Šogad aprit 20 gadi kopš dibināta Rēzeknes augstskola. Pa šo laiku gan mainījušās studiju programmas un izveidotas jaunas, gan arī palielinājies studējošo skaits. Šobrīd augstākās izglītības iestādes viena no prioritātēm ir inženierzinātne. Tiek būvēta arī jauna inženieru fakultātes ēka un īstenoti citi projekti. Mēs bijām tendēta augstskola, kā augstskola, kura strādā uz izglītību, kas nodrošina ar speciālistiem vietējo, teiksim, reģionu. To mēs varētu uzskatīt par Latgali un arī Austrumlatviju pamatā, bet tagad tāpatās pie tā mēs strādājam, attīstam studiju programmas un šis tehnoloģiskais ievirziens visās studiju programmās ir saglabāts. Mēs esam raduši ciešu kontaktu gan ar industriju, gan ar sociālajiem partneriem, un šī arī starptautiska atpazīstamība ir nākusi klāt. Un tāpēc ļoti no svara ir arī tas, lai šo tempu mēs, nu teiksim tā, nepiebremzētu un vēl vairāk attīstītos. Šo 20 pastāvēšanas gadu laikā Rēzeknes augstskola sevi pierādījusi kā konkurētspējīga augstākās izglītības iestādi ar darba tirgu pieprasītām profesijām un jaunām studiju programmām.